Abava ir lielākais Rīgas biznesa parks ar 18 hektāru teritoriju un 60 tūkstošu kvadrātmetru plašu biroju un industriālo ēku apbūvi, kurās savu biznesu attīsta vairāk kā 100 dažādu uzņēmumu. Biznesa parkā atrodas biroji, siltās noliktavas, ražošanas telpas, saldētavas, augstuma kameras, kā arī plaši ārā laukumi un preču novietnes. Saprotams, ka šāda liela izmēra nekustāmajam īpašumam un tajā mītošo daudzo kompāniju uzņēmēju darbībai ir nepieciešama drošība, kuru biznesa parkā nodrošina biznesa parka apsardzes dienests.